mēs plāsimies Rīgas lietiešu vidus skolā, tieši tāpēc jums jānākas mūsu skolu mācīties. Mūsu skolā mācā trīs visādus. Es jau filmē varu turpināt. Labdien! Čau! Dauna! Čau, mēs pastāstīsim. Es vēl gribīju. Čau, mēs pastāstīsim. Čau! Čau, mēs pastāstīsim jums. Jā. Tieši tā. Linta, kāds viedoklis ir tev par mūsu skolu? Man. Ā, mēs esam aicinājuši šo... Sāc to jaunā! Čau, mēs jums pastāstīsim par mūsu skolu Rīgas lietuviešu vidusskolu. Jā. Tātad sarunu šodien esam aicinājuši... Klintu Šmišu. Mācīties šajā skolā. Nezinu, kā to jūt. Palīdz smurš. Rīšķets. Šis ir mūsu dārs. Ko mēs veidojam? Te šeit tūlis. Un visādi augums māca pilnīt. Tas bija smags darbs. Bet tomēr tā vērts, kā redz. Ja jūs atnāktu uz mūsu skolu, tad jūs godam nopelnītu šo... Kā nokļūt uz mūsu skolu? Ar trolejbusu. 15. trolejbusu būtu ielas galpums. Kā nokļūt uz mūsu skolu? Ar trolejbusu. 15. trolejbusu. Kā nokļūt uz mūsu skolu? Ar trolejbusu. 15. maršruta būtu ielas krustojumā. Kā nokļūt uz mūsu skolu? Nāciet uz mūsu skolu!